Labdien! Mani sauc Ilze Paļkerpa un šodien pārstāvēšu SIA Salaspils siltums. Īsumā par pašu uzņēmumu mēs esam siltumenerģijas ražošanas uzņēmums, kurš nodrošina sadali un pārvada arī Salaspils teritorijā. Kopējā uzstādītā jauda ir 33,19 megavati. Realizētais siltumenerģijas daudzums gadā ir aptuveni 60 tūkstoši megavatu stundas. Mums ir aptuveni 160 klienti, pārsvarā daudzdzīvokļu ēkas, budžeta iestādes, nedaudz arī komercplatības. Tad pastāstīšu īsumā par energoefektivitāti mūsu uzņēmumā. Mēs cenšamies izmantot ilgspējīgus energoresursus, izmantojam siltuma enerģijas iegūšanā atjaunojamos energoresursus kā šķeldu, un mēs arī šķeldas katlu esam papildinājuši ar dumgāzu kondensātoru, kā iepriekšējā prezentācijā tika minēts, ka tas atgūst siltumu no dumgāzēm, tā izietu 160 grādi, bet pēc dumgāzes kondensātora iziet 45 grādi, un šis siltums tiek atgūts, nepatērējot lieki energoresursus. Mums arī salīdzinoši jaunas sadedzināšanas iekārtas ir vecākajam gāzes katlam ir 7 gadi, kurš arī darbojas aptuveni 95% liederību. Vēl mums ir, lai samazinātu siltumenerģijas zudumus tieši trasēs, visas siltumtrases ir aptuveni 90% rūpnieciski izolētas. Jau no 2013. gada ir ieviesta attālinātā datu nolasīšanas sistēma. Visi siltumenerģijas skaitītāji pie patērētājiem ir attālināti nolasāmi, un arī ražošanā aptuveni 90%, jo diemžēl ir vēl tādi skaitītāji, kurus mūsu apkalpojošā firma nevar atrisināt tehnisko risinājumu, tā teiksim, nevar izdomāt, kā pieslēgt. Jā, mums arī ir ieviesta un uzturēta energopārvaldības sistēma. Mēs esam uzņēmums virs 500 megavatu stundas, tā kā klasificējamies kā lielais elektroenerģijas patērētājs, bet mēs šo sistēmu izmantojam kā rīku, nevis kā var teikt, ķeksīša pēc. Patiešām ja viņu pareizi uzturi ir 5-10% tikai tāpēc, ka viņu reāli seko līdzi. Varu pastāstīt vienu piemēru. Piemēram, ja uzņēmumā ir dienā patēriņš 5000 kilovatstundas, tad 500 kilovatus nesekojot līdzi patēriņam ļoti viegli var nepamanīt, jo domā savu tas sūknis bišķiņ, nestrādā tā, bet, kad tu ir detalizēta uzskaita, tad tu vari pamanīt un izdomāt tieši, kurš šūknis nepareizi strādā. Mums tā bija nepareizi, bet automatizācija nav nostrādājusi līdz galam pareizi. Un tieši, kad ir energopārvaldības sistēma, ļoti ātri var uzķert šādas problēmas un risināt. Mēs uzņēmumā arī esam uzstādījuši saules baterijas elektroenerģijas pašpatēriņam. Saules baterijas uzstādījām 2018. Gada, 2017. Gada augustā. Uzstādītā jauda 25 kilovati. Šis bija ļoti saulains gads, tāpēc arī saules baterijas saražoja 26,30 megavatu stundas. Parasti, ka piegādātājs nesola, ka no 25 kilovatiem aptuveni tu iegūsi 1 megavatu, parasti sola kaut kur 0,9, bet pateicoties šai vasarai ieguva uz 1 kilovatu vairāk kā 1 megavatu.
kas man pašai bija pārsteigums, tas, ka maijā bija vislielākais daudzums, kaut arī saulaino dienu skaits bija ļoti līdzīgs kā jūnijā un jūlijā. Tas tāpēc, ka šīs saules baterijas nepārkarsa. Ļoti svarīgi ir arī tā virsmas temperatūra, jo, ja pārkarst tās baterijas, kad jūnijā, jūlijā bija arī augsts gaisa temperatūras, viņš strādā ar sliktāku liederību, nekā, kad tās gaisa temperatūras, kur 20-25 un ārā saulēns laiks, un, jo tas leņķis arī bija domāts tieši, lai to vasaras slodzi būtu visefektīvā, ka, jā, atmaksāšanās ilgums ir aptuveni 80 gadi, tas ir atkarībā, kāda ir šī elektroenerģijas cena. Redzējām iepriekš prezentācijā, ka ļoti svārstīgas ir šīs cenas, tāpēc arī tas atmaksāšanās laiks ir aptuveni. Tātad mēs speram soli tālāk un esam apņēmušies īstenot ļoti vērienīgu un izaicinošu pilnu projektu par saules kolektoru ieviešanu centralizētajā siltuma apgādes sistēmā. Pa bildē var redzēt, kā pagaidām izskatās lauks, kur būs saules kolektori. Tagad, protams, viņš ir apsnidzis, bet es ir rudenī šī bilde tāpusi. Saules kolektoru sistēma būs aptuveni 21 1500 kvadrātmetru liela, plānots gadā saražot 12 000 megavatu stundas, kas nosedz karstā ūdens slodzi, nu, respektīvi vasaras slodzi, un arī pavasaras mēnešos šajā sistēmā plānots, ka būs akumulācijas tvērtne 8 000 kubikmetri. Pagaidām mums ir 20 km garas siltuma trases, un siltuma trasēs mums ir kopējā sistēma ir 800 kubi. Tas ir aptuveni 10 reizes lielāk nekā pagaidām mums visā sistēmā kopā. Vēl šajā projektā ir plānots būvēt jaunu 3 megavatu šķeldes katlu arī jau ar dumgāzu kondensātoru, lai samazinātu fosīlo īpatsvaru ražotnē, jo arī ir ļoti strikti mēķi, kur redzējām 2030. Plānam, kur ļoti daudz dominē arī tieši siltuma enerģijas ražotāji, uz kuriem gulstās arī šie mērķi un jau plāni, kā jāsasniedz. Tā mēs esam redzējuši, ka 2012. Gadā bijām pilnīgi atkarīgi no fosīlajiem kurināmajiem un no iepirktās siltuma enerģijas no blakus esošās koģenerācijas. Koģenerācija beidza savu darbību ātrāk nekā bija plānots, tas arī saistībā ar likuma došanu, kur viņiem pārtrauca šo atbalstu ātrāk, bija plānots, ka 2019. Gadā beigs darbību, bet pārtrauca jau iepriekšē. Tāpēc mums šogad dabas gāzi tika saražots aptuveni 40%, kas nebija plānots. Pēc projekta mēs esam plānojuši, ka būs tikai 9% saražotā enerģija no gāzes, kad 20% būs saule, 61% šķelda un 10% atgūts no dūmgāzēm. Visiem vienmēr interesē arī ieguvumi, kāpēc vispār to dara. Tas ir, pirmkārt, tas ir bezmaksas energoresurs. Izmantošana saule, jo, kā zinām, ir gadi, kad arī šķeldas cenas pieauga, svārstās arī dabas gāzes cenas, metodikas mainās, un ja te ir vairāki avoti, tad arī tu esi tā kā neatkarīgāks no viena konkrēta avota, tas ir samazināts CO2 emisijas, un arī palielinās sistēmas elastīgums, jo ir arī tvērtne, kur var uzkrāt siltuma enerģiju. Jā, tas šis projekts ir samērā vērienīgs, kopējās izmaksas ir aptuveni 7,23 miljoni, 40% Eiropas Savienības līdzfinansējums, 1,77 miljoni Salaspils līdzekļi, kur arī ir no pārdotajām CO2 kvotām,
jo šos līdzekļus var izmantot tikai, lai palielinātu atjaunojamo energoresursu izmantošanu. Un jā, un arī kredīts uz 15 gadiem, jo tiek projekts rēķināts atmaksāšanās uz 15 gadiem, kaut vai saules kolektoru termiņš, ka tā liederība tik ļoti nesamazinās, ir 30 gadi. Tad šī ir pavisam no citas, iepriekš runāja par ražošanu pārvadi, un šis ir brīvprātīgā vienošanās par energoefektību pie gala patērētājiem. Kā iepriekš Ozoliņas kundze stāstīja par, ka paplašināsies pienākuma schēma, mēs gājām soli pretī un brīvprātīgi apņēmāmies samazināt siltumu enerģiju pie gala patērētāja. Un kādos veidos mēs tos cenšamies darīt, informējot, izglītot, monitorings, tehniskās konsultācijas. Jā, un ļoti, ļoti bieži, kad es esmu stāstījis par energoefektivitāti pie gala patērētāja, viss prasa, kāpēc. Kāpēc jūs to darat, jo jums taču ir izdevīgāk, ka jūs pārdodat vairāk siltumu enerģiju. No vienas puses nevar apšaubīt, no otras puses ir tāda, ka mums ir ļoti svarīgs rādītājs, ka atpakaļ gaitas temperatūra siltumnesē, kuru vienmēr monitorē. Un tāpēc šeit īsmā ļoti interesants grafiks, ja es izdomāšu, ko ir lāzeris, laikam šī. Nē, laikam nebūs. Ā, būs gan. šeit izmēja divas dienas, reku patēriņš ir augsts lielā, un arī atpakaļ gaitas temperatūra ir augstāka. Šeit patēriņš ir mazāks, un arī atpakaļ gaitas temperatūra ir mazāka. Kāpēc mums ir svarīga šī atpakaļ gaitas temperatūra? Tāpēc, ka tas ir pirmkārt siltuma, relatīvie siltuma zudumi mazāki, otrkārt tas ir pašās ražošanas procesos, kā piemēram dūmgāzes kondensatorā ir ļoti svarīga tā atpakaļ gaitas temperatūra. Tāpēc mēs arī viņu fiksējam un arī, ja redzam šādus piemērus, šis ir pagājušās nedēļas piemērs arī, kad laika temperatūras ir ļoti svārstīgas, ja ka var redzēt brīvdienas un vēl divas pirmdienu un piekdienu aptuveni, ka lēts patēriņš laukām mūsu darbinieki šo fiksē un zvana gala patērētājiem, saka, ka jums jānoregulē, jāpārregulē, jo var redzēt, ka temperatūra ir mīnus 1,6 grādi, patēriņš dienā ir 6,45 megavati dienā. Šeit temperatūra ir mīnus 9,7 un patēriņš ir tieši tāds pats. Tas nozīmē, ka mēs zvanam, pasakam gala patērētājiem, ka viņiem ir nepieciešams regulācija kādu parametru izmainīt, bet, protams, jādomā arī par klimatu, jo, kas man pašai dažkārt liekas interesanti, kad liek uz asīm, ja ir temperatūra nule, tad bieži vien patēriņš ir lielāks nekā pie mīnus 9 vai mīnus 10 grādiem, tāpēc, ka komforta dēļ, jo liekas, ka drēgnāks vai kā, un cilvēki tieši pie nulles, bet šeit bija tā, ka arī ne tikai pie nulles, vienkārši arī bija tā, ka tā bija regulācijas vaina, un mēs cenšamies sekot katru dienu vairākas reizes dienā arī pie gala patērētāja enerģijas patēriņa. Jā, tas arī īsumā viss. Jautājumi? Ir tā, ka automatizēt gan jau var, bet ir tas cilvēciskais. Nevienmēr arī, ka piezvana, viņi novērš to. Tas patiešām, ja tev atnāks īziņa, tad nevienmēr tu aiziesi un izdarīt. Tas liekas pašaprotami. O, tev atnāk īziņa, tu aizies. Nē, tur vajag arī cilvēcīgi pajautāt, jo viņš jau bieži vien viņa tā atnāks. Mums tas ir pie gala patērētājiem, tas ir nolasīšanas sistēma, pats nama apsaimniekotājiem ir pieeja, viņš var sekot līdzi. Regulātors ir tieši jau tādā, tie ir automatizēti, arī šajā vietā automatizētā regulācija, bet nesaku, ka tur aiziet pārregulēt, nevienmēr automātika nostrādā.
Jā, no šeitas ir siltummazglā, jā. Jautājums, piemēram, es zinu, ka Salaspilī ļoti daudz mājas tiek rekonstruētas, pateicoties Salaspils domas atbalstam. Vai rekonstruējot mājas, teiksim, iedzīvotājiem tiek ieteikts likt siltummazglu vadību ratā un to piekļuvi, lai tieši šim tehniķim vai inženieriem nebūtu jābrauc uz objektu, un viņš varētu šo te problēmu novērst attālināt? Šādus risinājumus apskata, tagad arī apskata budžeta iestādes, ka var attālināt, regulēt, bet nu, tas ir atkal izmaksas un ieteikt, protams, bet nu, tam viņi pēc tam skatās.